Dāvid, sveicināti ziņot, tad, kur tieši tu atrodies un kam tur iedzīvotājiem vajadzētu gatavoties? Sveiks, Jāni, un labu vakaru. Skatītāji, atrodamies Jelgavas novadā Atpūtā. Un jāsaka, man apkārt ir ne dīķis, ne ezars. Bija pļava. Tagad gan varētu to saukt par Atpūtas dīķi. Bet nu, šī ir tā viena vieta, kur ir aplūdi šodien visvairāk. Un šodien arī Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas arī novada pašvaldības sacīja, ka ūdens līmenis ir jāvēro, jo novērojuma stacijā tas bija pakāpies pat par 2,7 metriem. Un bija risks, ka varētu būt nepieciešama evakuācija no mājām. Bet tāpēc arī šobrīd sarunāsimies ar Jelgavas novada pašvaldības policijas priekšnieci un vēlos jautāt jums šo jautājumu, kā šodien tā diena pavadīta? Vai ir cilvēki evakuēti un vai šī tad ir arī tā vieta, kurā ir visvairāk tie postījumi? Jā, labvakar. Tātad šie postījumi šajā vietā tiešām ir visvairāk. Neviens iedzīvotājs nav evakuēts, šāda nepieciešamība nav bijusi. Ir evakuēts tikai viens suns. Šajās mājās arī ne, kur mēs redzam, ka tiešām tas ūdens ir nu, visapkārt mājai? Jā, iedzīvotāji ir informēti, bet neviens nav izteicis tādu vēlmi evakuēties, paliek savās mājās vai arī dodās pie saviem radiem, draugiem paziņām. Iepriekš ir bijis izskanējis, ka kāds pats ir laikam pametis mājokļus pašu spēkiem. Nu, tā arī varētu būt, vai ne? Tā varētu būt, bet mums tāda informācija nav. Kā jūs raugaties uz nākamo gaidāmo nakti un uz rītdienu? Es raugos ļoti cerīgi, jo ūdens līmenis šobrīd nekrīt, neceļās pēc manā rīcībā esošās informācijas, un es ļoti ceru, ka ar laiku tas sāks kristies un būs arī pārbraukti, kas šobrīd ciet būs vaļā. Šodien arī bijām iepriekš filmējām šo ceļa posmu, kurš slēgts vai arī citviet ir bijis tā? Nē, šis ir vienīgais ceļa posms, kas šobrīd ir slēgts šeit Atpūtā, bet ir slēgts ceļa posms Līvbērs pagastā Būriņceļā. Labi, paldies jums. Ilgāk jūs neaizkavēšu. Ļaušu atgriezties pie darbiem. Paldies. Un savukārt Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs mums šodien stāstīja, ka ūdens līmeni šeit izmaiņas ir sarežģīti prognozēt, jo ir arī mazās HESS stacijas, kuras nav iekļautas viņu plānojumā un kuras viņi neredz, kā strādā. Un ir arī zemgalas īpašības, kas arī nepalīdz prognozēt precīzi. Lūk, citāts. Zemgale ir tāda īpaša varbūt ar to, un arī tātad šī teritorija ir tā, kuru visvairāk ir ietekmējušas tās Lietuvas un visi ūdeņi, kas pamazām savācas, tā ir ļoti lēzana teritorija. Līdz ar to pat neliela ūdens līmeņa paaugstināšanās izraisa diezgan plašu teritoriju aplūšanu. Otrs faktors, kas vēl šeit ir jāņem noteikti vērā, ir tas, ka tātad pašās vētējie, tak arī vairākas mazākas upes, arī te pie Jelgavas kopumā Lielupē ietek vairākas upes. Šinīs brīdienās vēl ūdens līmenis visdrīzāk Zemgales upēs saglabāsies šāds te augsts, kaut kur tas vēl nedaudz pat paaugstināsies. Jāni, vārds tev. Jā, Dāvid, vai no tā viss, ko tu sacīji, vai es pareizi saprotu arī, ko teica arī pašvaldības policijas pārstāve, ka tad šobrīd risks, ka varētu aplūst jaunas teritorijas, tāds īsti nav? Nu, tā varētu šķist, bet nu, visi iesaistītie gan no meteoroloģijas centra, gan arī pašvaldības policisti. Nu, šobrīd tas ūdens stāv, viņš ir stāvošs un jāvēro. Šobrīd jāvēro, bet prognozes... Vairāk cilvēki tic tam, ka ūdens līmenis necelsies, nekā celsies.